Bet līdz ar novembra pirmajām dienām ir sācies jauns kampaņas Latvijas labums cikls. Šis mēnesis ir pasludināts par piena mēnesi. Pat laban vietējo piena produktu patēriņa īpatsvars sasniedz aptuveni 70%, liecina uzņēmuma Food Union dati. Tomēr atsevišķās preču grupās joprojām zemu novērtējumu un arī reti izvēlamies Latvijā ražotos produktus. Tā apmēram puse no veikalā iegādātajiem jogurtiem un biezpienu desertiem ir ražoti ārpus Latvijas. Vēl bēdīgāk ir situācija ar mājas sieru. Ārzemēs ražotā produkcija sastāda 2/3 no patēriņa. Tādēļ vietējie piena pārstrādes uzņēmumi un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera ir apvienojuši spēkus, lai šomēnes īpaši aicinātu izvēlēties tieši piena produktus, kas ražot Latvijā. Kampaņa Latvijas labums norisinās kopš Krievija ievies pārtikas embargo, un vismaz līdz šim tā ir bijusi veiksmīga. Vietējo produktu patēriņš pieaudzis pat līdz 20%.